Pavasaris jau klāt un puķu dobēs mūs priecē pirmie ziedi, bet tie ir tikai pirmie spilgtie rotājumi. 10 000 stādu jau auga uzņēma labiekārtošanai siltumnīcās. Daugavpils mērs Jānis Lāčplēsis apmeklē uzņēmu, lai uzzinātu, kādi būs stādījumi pilsētas jubilejas gadā. Speciālisti parādīja jauno siltumnīcu. Ainava arhitekte jau sen ieplānoja, kā izskatīsies puķu dobes, piramīdas, lietussargi un citi orģināli elementi. Pavasara puķis jau ir pilsētā, bet tas nav viss. Siltumnīcās tagad aug jaunie stādi, kas rodās pilsētu vasarā un rudenī. Šogad ļoti daudz jaunu ziedu mēs sastādījām priekš pilsētai, sagatavojam. Būs tādi ziedi kā akmenssēklis, tas nevienu gadu nebija mūsu pilsēta. Būs ļoti daudz laumutīšu, ļoti daudz. Būs siklāpu samtenes, arī kaut kas jauns priekš pilsētai. Drīzumā pilsētas ģērbonis, kas veidots no puķiem, tiks uzstādīts netālu no vienības laukuma. Pilsētas mēram jau parādīja šīs sezonas konstrukcija. Viņš interesējas arī par darba ekonomisko sastāvdaļu. Pēdējos gados stādus iepirka, tagad ir iespējams audzēt pastāvīgi. Ir patīkami redzēt, ka mērķis, ko mēs jau nospraudām, pēc iespējas vairāk darbu darīt pašiem spēkiem, tiek risināts. Ir uzbūvēta jaunā siltumnīca, bet izrādās, ka viņas jaudas jau ir pilnīgi noslogota un nemaz nav vajadzīgs demontēt vecās, jo arī tur audzētā produkcija ir nepieciešama. Esmu pārliecināts, ka šie stādi būs labs rotājums pilsētai, patiks pilsētniekiem, jo tie ir izaudzēti ar mūsu pašu iedzīvotāju rokām. Pilsētas ziedu rotājums būs krāšņs. Gribētos, lai arī pilsētnieku attieksme pret zaļo rotu būtu saudzīga.